Cilvēki draudzē bieži vien nesaprot, par ko es runāju. Tas ir mans lielākais izaicinājums. Kā es varu būt daļa no pasaules kā sāls, gluži kā Jēzus ir teicis, un tomēr būt tuvu Dievam? Tas ir izaicinājums man un manai ģimenei būt ļoti tuvu Dievam un būt tuvu cilvēkiem, kas ir pasaulē. Visbiežāk es strādāju ar nekristiešiem. Mācītājs Jans dzīvo Košicē, Slovākijā. Viņa aizraušanās ir strādāt ar cilvēkiem, kuri nezin, ka Jēzus viņus mīl, īpaši Romu sabiedrību. Daudzi nesrunājās ar Romiem un atroda veidus, kā distancēties no viņiem. Kultūras atšķirības jau gadiem ir radījuši barjeru starp etniskajām grupām šajā reģionā, bet Jans tik un tā jūt aicinājumu doties pie viņiem. Bieži viņš organizē ceļu meklētāju klubu pasākumus, piemēram, ekskursijas bērniem un jauniešiem. Ja tu darbojies ar bērniem, to var aizsniegt vecāku sirdis. Ja bērniem es patīku, arī vecāki ir laimīgi. Mācītājs Jans strādā Košicas nomalēs Romu sabiedrībā. Katru satikšanās reizi viņš atved dāvanas. Šīs vienkāršās dāvanas atver durvis un parāda, ka Janam viņa rūp. Romiem ir grūtas dzīves. Šajā mājā kopā dzīvo 7 ģimenes. Viena no māmiņām ir 7. Dienas adventiste, un viņa māca bērniem Bībeles stāstus. Mācītājs Jans šeit apstājas, lai satiktu savus draugus un tos iedrošinātu. Pirms došanās prom viņi kopā nofotografējās, lai atcerētu šo īpašo mirkli. Šī ir Monika. Jau no mazotnes viņa ļoti vēlējās piedalīties ceļu meklētāju aktivitātēs. Bet meitene piedzīvoja grūtības, jo viņas ģimene uzskatīja, ka adventisti atstās sliktu ietekmi uz Monikas dzīvi. Mācītājs Jans stāstīja Monikai svarīgas patiesības no Bībeles, kā arī palīdzēja viņai rast spēku un izdošanos, neskatoties uz ģimenes pretestību un iespēju trūkumu viņas dzīves vietā. Šodien Monika ir piemērs citiem viņas ciematā. Viņa ir absolvējusi universitāti un šobrīd strādā par izglītības koordinātoru savas pilsētas ietekmes centrā. Monika ir ļoti īpašs cilvēks. Viņa bija kā brīnums, jo viņa vēlējās uzzināt visu par Jēzu. Viņa gribēja pareizi lasīt Bībeli, un tad viņa sāka mācīt citiem Bībeli. Es priecājos redzēt bērnus, kuri nāk ar prieku savās acīs. Viņi var redzēt, ka Jēzus man ir izmainījis. Es esmu tik laimīga, kad bērni saka, ka vēlos būt tuvāk Jēzum un piedzīvot to pašu, ko es. Monika un viņas vīrs tagad vada 3 jauniešu un bērnu grupas vietējā adventistu draudzē. Viņa cer aizsniegt vēl citus cilvēkus sabiedrībā, labot salauztas attiecības, lai Dieva draudze var augt. Lūdziet par mācītāja Jana un Monikas kalpošanu. Šajā ceturksnī jūsu 13. sabata ziedojumi atbalstīs šo darbu ar bērniem Slovākijā un Čehijā, kā arī tiks uzcelta baznīca ar bērnu centru Bulgārijā un atbalstīs adventistu izglītības darbu Spānijā un Vācijā. Paldies par jūsu atbalstu ar 13. sabata ziedojumiem.